Sveiciens video, kam jāpievērš uzmanība izvēloties laulību gredzenus. Uzņēmums Kāza aģentūra par to ir domājis gana daudz, un arī es tajā sakarā. Iespējams, viens no iemesliem ir tas, ka mēs jau kopš 2007. gada Latvijā pārstāvam zviedru zīmolu šalins gredzenus, kurus šeit un blakus arī var redzēt, tie ir paraugi, kurus var pasūtīt no baltā, dzeltenā, rozā un sarkanā zelta. Man padodas reklāma. Tad šajā video es jums stāstīšu par to, ko mēs esam diezgan domājuši un apkopojuši tādus ieteikumus pāriem, kam pievērst uzmanību. Un šie ieteikumi sadalīti 3 daļās. Pirmā daļa ir ieteiktu jums pievērst uzmanību jūsu profesijai un hobijiem un kā tas saskan ar izvēlēto laulību gredzena dizainu. Tur ir jāskatās, cik daudz jūs darbā izmantojat rokas, kā tas ietekmēs jūsu gredzena saglabāšanos un kvalitāti. Piemēram, Kāza aģentūrā var redzēt, ka bārmiņiem ir diezgan plati gredzeni un diezgan noskrāpēti. Savukārt, tā kā viņi ir plati, tad viņi kalpo labi un gana biezi. Savukārt, ja viņiem būtu plānas stīpiņas, viņas noteikti jau būtu salocījušās vai pārlūzušas. Tā kā jāskatās ir automehāniķi, arī kuri vai tiem, kuriem arī tātad gan profesija, gan hobiji. Hobijs darīt kāds lauku darbus, mājas darbus, ar vīriešu instrumentiem, tad pievērsiet uzmanību tam, kādu jūs izvēlaties to laulību gredzenu un cik izturīgs jums viņš būs. Lūk, nākamais vēl pie profesijas ir būtiski izvēlēt to jūsu profesijas standartus ķēpšanās stilam. Un iespējams tas ir viens no iemesliem, kāpēc Latvijā tik daudz izvēlās klasiskā stila gredzenus, jo tie ir gan klasika, kas mums ir tāda pārmantota, gan arī tas pieder pie dažādām profesijām. Savukārt radošie cilvēki izvēlās dažādus ar rakstiem, matējumiem, mums te gredzentiņiem arī, žēl, ka tajā video es tā nevaru parādīt, bet mums mājaslapā milstī.lv ir sadaļa gredzeni, un tur arī pa kolekcijām var redzēt. Piemēram, pirmās 2 kolekcijas, man liekas, mājaslapā ir kā pirmās, tas ir klasika un romans, kas ir pilnīgi klasiski gredzeni, 2 kolekcijas ar diezgan daudz modeļu izvēli, it kā klasiski. Un man liekas, kas tur 3 varianti varētu būt? Nē, 2 kolekcijas un katrā ir vairāk tie variantiņi. Jā, bet ir arī tādi radošākas kolekcijas. Tā kā jāskatās ir izejot no tā, kāda jūsu profesija un hobija un kāda jūs esat kā personības. Un tas nākamais punkts ir personība. Kas piestāv jūsu ģērbšanās stilam, kas piestāv jūsu raksturam. Un tas laulību gredzens, tā ir lietiņa, kas būs ar jums katru dienu. Un ar ko jūs skatoties, jums būs prieks. Šeit jāsaka, ka ik pa laikam rodās diskusijas. Es pati reti, kad rādu gredzenus, tas tad, ja nevar kāds no kolēģiem, jo ir tieši atbildīgs par gredzeniem konkurēts cilvēks, un kurš arī vairāk zina par viņiem un var palīdzēt pārējiem tā tālāk. Un tad es dzirdu no malas to biežo jautājumu, ko darīt, ja mēs gribam dažādus gredzenus. Un labi, kad es tos gredzenus tik maz piedāvāju, jo es esmu ļoti brīva savos uzskatos, un es tiešām uzskatu, ka katrs var izvēlēties tādu gredzenu, kādu viņš vēlās, jo viņam būs jāskatās visu dzīvi, katru dienu, un ir būtiski, lai viņš sagādātu prieku, jo reizēm pāri izvēlās nevis to, kas viņus iekšējais vairāk saviņo, bet kas ir tas viņu kompromiss, jo ir pāri, kuriem ļoti konkrēts uzskats, viņi grib vienāds laulību gredzens, kas arī pluss ir, es tagad nedēļu reklāmas, es tiešām tā, kad es zinu, ka ir pluss, tikpat labi tas nav tikai mums, varbūt tais kolekcijās arī citur ir, kad ir viens modelis,
un viņam ir dažādi platumi. Un tad, piemēram, sieviete ar smalkāku roku ņem 3 mm platu to modeļa gredzeni, bet vīrietis ar lielāku roku ņem 5 mm šī te paša modeļa gredzeni, kas sanāk, ka viņiem ir vienādi modeļi, bet tomēr atšķirīgi pieskaņoti rokas izmēram gredzeni, vizuāliem izmēram. Tas, kad gredzena izmērs diametrs skaidrs, bet tieši tam platumam pieskaņots. Lūk, tā kā, mans viegli teikt jums ieteikumu skatīties pēc savas personības, bet reālajā dzīvē pāri bieži vien izvēlas kompromisu. Un vēl skatieties arī uz komfortu, un tur es noteikti ieteiktu mērīt gredzenus. Tāpēc atkal tas nav dēļ reklāmas. Mums nāk pāri un mēs viņam reizēm līdz stundai, un viņi uzmēra dažādas modeļus. Un gadās, kad ir izvēlēts internetā modelis, bet uz rokas tā sajūta nav tāda, kā vēlētos, un izvēlas citu modeli. Tā kā tas komforts tajā ikdienas gredzenu nēsāšanā ir būtisks. Un to var saprast tajā mirklī, kad uzmēra gredzenu, kā tā forma ir un kā viņa piekļaujas pie rokas, jo pirksti ir dažādi. Lūk. Un pie tās personības un komforta vēl būtu jāskatās arī materiāla izvēle, jo klasiskais variants ir zelts, bet ir piedāvājuma arī mums ir piedāvājumā titāna un pallādija gredzeni. Un sudraba šalinam arī ir, bet mums viņa Latvijā nav. Mēs jums nepiedāvājam. Lūk, tā kā var skatīties arī uz to materiālu sajūtu, jo to titāna gredzenu visbiežāk izvēlās diviem argumentiem. Pirmais ir alerģija no zelta, ja ir tādi cilvēki, kas zina, ka viņiem ir alerģija no zelta. Un otrs ir profesijas, kur zelta gredzens būtu jau pavisam saliecies. Es citu arī strādāju kā aģentūrām, vīrs teica, ka viņam ir gan tāds plats gredzens, mums ir atšķirīgi gredzeni, kā jau es saprastu pēc tam iepriekš teiktā. Es arī 11 gadus atpakaļ esmu tā domājis, ka būtiskākais ir, ko katrs no mums vēlās attiecībās, tā skaitā arī laulību gredzenos, nevis būt sabiedrībā pareiziem un vienādiem. Bet es runāju nepopulāru viedokli, tas nav populārs viedoklis. Un vīrs teica, ka viņam esot tas pirksts tikai tāpēc, ka viņam ir gredzens, kurš viņam gan saliecās viss platais zelta gredzens, jo mēs vācām nost vienu izstādi, viņam uzkrita skatuve virsū uz rokas, un tas gredzens pasargāja to roku un pirkstu. Lūk, tā kā gredzeni mēdz arī darīt vēl citas brīnuma lietas, bet tas bija tā pirmā punkta izvērtējot to savu profesiju un hobijus, un atbilstoši tam arī izvēlēties gredzenu. Un vēl viena interesanta lieta ir kvalitāte un garantija, pie kā būtu svarīga metāla izvēle. Tātad, kā es pieminēju, ir zelts, pallādijas titāns mums, un mums zeltam uz vietas ir, tā kā mums tiek parauga no īstā zelta, man tā kastītē ir uz vietas 4 gredzentiņi. Nevarēs te tā video redzēt, vai ne? Kur kamera nemāk atrast? Nevar redzēt. Cik žēl. Šitā bišķiņa, 4 dažādas krāsas, tur ir tātad rozā zelts, dzeltenais iet, tad iet 750 proves zelts, kas tāds sarkanīgāks, un baltais zelts. Ja, lūk. Tā kā tā metāla izvēle par to kvalitāti un garantiju ieteiktu tam arī pievērst uzmanību. Gredzeniem, vismaz šiem, es pieļauju, ka es varbūt domāju, ka tā vispār likumdošana kopā varētu būt, ka tie ir 2 gadu garantija. Kam es ieteiktu pievērst uzmanību, lai tur būtu, ja tur ir briljanti, lai būtu iekšā uzrakstīts gan zelta prove, gan briljantu karāti. Viņiem jābūt iekšā, gan briljantiem līdzi ir jānāk certifikātam. Un mums
pašiem bijuši ļoti maz bijuši gadījumi ar garantijām, bet tomēr tas ir būtiski, jo, lai arī šķiet, ka nekas nevar notikties, to gredzenu tomēr var būt arī tā, protams, ja tas notiek klienta vainas dēļ, tā garantija nesedz, bet varbūt arī, kad mums bija tāds neparasts gadījums, kad bija gredzenam tā kā uz sākumā to nevarēja redzēt, un pēc laika nēsājot līgavains saprata, kad ir bijusi tā kā ierauts viens tā kā maziņš tā kā, nemaz tā kā atskabardziņas, kapardziņa, nu tāds ieplēsts, un viņš ar laiku tā kā atlocījās. Nu tā pavisam neparasti, ja, bet ir garantija un vispār no problēma aizsūta un apmaina, un ražotājs redz, tas ir kaut kāds viņa neparastais brāķis, ja tā var teikt. Nu, lūk, tā kā garantijai pievērsiet uzmanību, jo esmu saskārusies ar pāriem, kuri nav pie mums pirkuši gredzenus, un tas, man liekas, bija vēl pirms mums pašiem bija, ka mēs rīkojam kāzas, un ka viņi bija ārkārtīgi neapmierināti par to, ka viņiem netiek sniegta garantija par izkritušiem briljantiem, sadarināšanās gredzeniem, nu, tas viss ir atrisinājums, jo tā nevar būt likumiski, bet, diemžēl, tā notiek. Tā kā uzreiz vajag skatīties to uzticamu tirgotāju un, protams, ražotāju, jo, piemēram, šie ir vairāk kā 70 gadi rūpnīcai, un Zviedru rūpnīcai viņi izgatavo arī zviedru kaņamam, viņi individuāls pasūtījums, nevis laulības gredzens, un kvalitātes standarti viņiem ir ārkārtīgi augsti. Tā kā skatieties arī uz to, no kāda zīmola jūs pasūtat. Jā, tā kā, jo par to, tas mans mērķis nebija arī te, piemēram, sakot par to zīmolu, ko reklamēt, bet tieši tāpat kā jums pērkot jebkuru citu preci, vai tas ir jogurts, vai tā ir kurpes, vai tā ir kleita, vai tas ir televizors. Ja? Nu, jebkurai precei ir zīmoli, un zīmoliem ir atšķirības kvalitātē, un lai cik tas nebūtu interesanti, tas tā ir arī laulību gredzeniem. Tā kā paskatieties uz to ražotāju un pievērsiet arī tam uzmanību, jo tas noteiks jūsu gredzena kvalitāti. Tie bija arī tie 3 galvenie punkti, ko es jums gribēju izstāstīt. Ja gadījumā man ir netīšām izdevies, jo mans mērķis tāds nebija, netīšām izdevies noreklamēt šalīnas gredzentiņus, tad zvaniet mums uz ofisu, apakšā zem video noteikti ir telefons, pašā apakšā tā kā aprakstā. Un mēs strādājam tikai ar iepriekšēju pierakstu gredzeniem, tāpēc, ka katram pārim tiek rezervēta vismaz 1 stunda laiks. Ir pāri, nu, piemēram, ir pāris, kas brauc no Rēzeknes, un viņi saka, mēs atvainojiet, es esmu tāda, ka, nu, viņi saka, es nevaru ātri izdarīt izvēles, un mēs uzreiz norezervējām šim pārim 2 stundas, tā kā, ja jūs zināt, ka jums nepietiks stundu, un jūs gribēsiet ļoti ilgi un lēnām mērīt, domāt, vispār nav problēma. Vienkārši standartā mēs rezervējam pārim stundu laika, lai var uzmērīt tos modeļus, kuri patīk, brīvi, visus, ko vēlās, jo pēc mūsu pieredzes tieši tajās laikošanās saprot, kas vairāk patīk un kādas ir sajūtas. Un tā kā es domāju, ka vairāk mums pāri vēlas vienādus gredzenus, tad arī līgaviņa atlasa tos, kas viņai vairāk patīk, un līgavains atlasa tos, kas viņai vairāk patīk, un tad tiek atrastas vidus variants, kas ir tas, kas patīk abiem 2. Un mūžīgais jautājums pie jebkuras lietas, jebkuras preces cena, tad, ja jūs interesē cenas šiem gredzeniem, viens, protams, klātienē jūs atnāksiet un jums pateiks kādam gredzeniem cenu, bet, ja jūs gribat iepriekš apsīties, tad www.milstī.lv sadaļā gredzeni, uzejot uz konkrētām kolekcijām, uzspiežot gredzeniem, parādās cenas, bet ir jāuzspiež tā gredzena. Un ja fotogrāfijā ir 2 gredzeni, tad cena ir par 2 gredzeniem. Ja fotogrāfijā ir 1 gredzens, kas ir sadarināšanās gredzeniem, tur, teiksim, vai laulību gredzenam ar briljantu, jo vīrietim salīdzinoši retāk ir tāds pats ir reizīts, kad ir, bet tas ir tāds izņēmuma gadījums, tad gredzeniem briljantiem arī cena ir par 1 gredzenu. Bet tur, kur ir 2, tur cena ir par 2 gredzeniem. Nu, lūk.
Ja jums ir kādi komentāri vai jautājumi, priecāšos, rakstiet apakšā zem video, vai rakstiet man, vai zvaniet man. Vienmēr esmu atvērta. Atā!